ir jums tāda jauna dzīsme par rundrubiņu, bet tai dzīsmē ir tāds viens prīkš viesture. Muna taustiņīka dāls, tā kā jo tāvu sauc Viktors Dabkevičs, dālu arī sauc Viktors Dabkevičs. Varbūt toļāk navajag Dabkevičiem. Tīsa gan tis, kam tagad pīdar Latgales radēja, arī ir Viktors Dabkevičs, bet tas ir cits. Un tad Viktors Dabkevičs, jaunākais no Andrupiņas, sacēja mūsu draugam Arņukam. Arņuk, tu pat sac ar vienu dzīsmi par Andrupiņi. Nu, kā es zinām, s Arņukam divas reizes nav, jo saka pareizi, Arņuk. Pareizi. Nu, ir tā topatēja dzīsme, kuru jūs arī dzirdēsit, bet vispār piparmātru čais ar madu arī ir cīš konstanta vierteiba. Tikpat konstanta, kai tu dabasu durovis! Tad nu sveicam ar Nedgaru Joni Egilu i Uģi! Paldies! Paldies! Man ir ļoti liels prieks, ka tik ir daudz cilvēku, tas nozīmē, ka daudz naudas. Varētu vēl vairāk īmest. Ja jūs gribat, lai te radēji atdzēvajās. Ko? Un tad, tā tam būs būt, ka viss skaņās. Un pirmo dzīsmu arī būs tāda, kas augsīs, tā tam būs būt. Slow.